Būvdarbi Cietokšņu ielā, kur no decembra sākuma tramvaja maršrutā numur 3 notiek tramvaja sliežu ceļu rekonstrukcija, notiek pēc grafika. Aktīvā celtniecības zona pārvietojusies no Apļa pie Daugavpils Cietokšņa, kur jau ir uzliktas sliedes un uzstādīta kontakttīkla stabi, tuvāk centram, līdz Balvu un Vienības ielu krustojumam. Šobrīd visgrūtākais uzdevums būvniekiem ir izveidot ūdens kamaru komunikācijām krustojuma tuvumā. Tas var aizņemt vēl apmēram 2 nedēļas un pēc tam tiks lemts par apļveida kustības pakāpenisku izbūvi. Lai koordinētu šīs darbības, notiek aktīvs dialogs ar Daugavpils komunālās saimniecības pārvaldi. Citā ceļa posmā no Sporta ielas līdz Kandavas ielai tiek ieklāts jauns asfalta segums, tāpēc veco tramvaja sliežu demontāža notiks nedaudz vēlāk. Šis ceļa posms, tāpat kā Vienības Cietokšņu ielu krustojums, būs slēgts līdz 7. maijam. Autovadītājs aicina ievērot kustības organizācijas zīmes, īpaši ņemot vērā smagās celtniecības tehnikas darbu un pārvietošanos. Nestabilie laika apstākļi negatīvi ietekmē dažāda tipa darbu veikšanu, taču līdz šim celtniekiem izdodas saglabāt labu izpildes tempu. Saskaņā ar līgumu, tramvaja sliežu ceļu rekonstrukcija jābūt pabeigtai līdz šī gada augusta beigām septembra sākumam. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.